Īsta Latvijas rudzu maize. Šādu dāvanu Jēkabpils novada pirmklasniekiem sarūpējis vietējais uzņēmums Siādona. Katrs novada pirmo klašu kolektīvs saņēma vienu maiznīcā cepto maizes klaipu. Jēkabpils novadā kopumā šogad mācību gadu uzsāk 24 pirmās klases. Maiznīca Dona savas novada skolniekus, cevišķi pirmās klases, jau daudz gadus ir sveikuši mācību gadu uzsākot, jo sākot mācību gadu mazajiem vajag visvairāk spēka, jo soma ir smaga, solīts ir īss, un viņiem daudz kas ir jāpaspēj. Un tāpēc arī šogad Dona atbalstot šādu pasākumu visās novada skolās pirmajām klasēm dāvina rudzu maizes klaipu, lai būtu spēks un enerģija skolas gaitās. Katra klase saņēma īstu roku darbu – 2,5 kg smagu lauku rudzu maizes kukulīti, kas cepts ar mīlestību un siltām domām, izmantojot Latvijas izejvielas. Tāpat katrā dāvanu maisiņā bija arī sirsnīgs novēlējums gan bērniem, gan viņu pedagogiem. Dāvanas tika nogādātas visiem pirmklasniekiem, bet Jēkabpils otrajā vidusskolā, kur skolas gaitas uzsāk 7 pirmās klases, Siādona vadība viesojās klātienē. Uzņēmuma pārstāvju maizes klaipus pasniedza klašu audzinātājām Zinību dienas svinīgā pasākuma laikā. Katra dāvana ir prieks. Paldies par to. Jā, 1. septembris ir dāvināšanas laiks, pirmā skolas diena. Tā kā, kāpēc ne maizīte? Siādona ir Jēkabpils novada uzņēmums, kas darbojas kopš 1993. Gada un pagājušajā gadā svinēja 30 gadu jubileju. Galvenie darbības virzieni ir maizes un konditorijas izstrādājumu ražošana. Salas pagastā esošajā ražotnē tiek cepta aptuveni 60 veidu maize, vienā diennaktī saražojot aptuveni 7 tonnas. Uzņēmumā strādā aptuveni 120 darbinieki. Daudzi Donas produkti ir saņēmuši diplomus un medaļas par kvalitāti un izcilo garšu.